tā jau ir. Liktenis mums noliek īstajā vietā un īstajā laikā, lai satiktu īsto cilvēku, kas padara mūsu dzīvi brīnišķīgu. Oi, sūtīsim labās domas visā, tā saka, lielajā, plašajā pasaulē, līdz pašām debesīm, lai pat eņģeļi sadzird to. Un cilvēku. Lido emis, tu ju rezi, vina ziardi. Savienoju to cilvēkam nebūs šķirt šo laulību, ko tagad uzslēdzāt. Es katoļu baznīcas vārdā apstiprinu uz vietēju Dieva tēva un dēla un svēto gara vārdā. Thank you.
Engeri dabasus ir boj,